Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no 1. Jāņa vēstules 2. Nodaļas, kur 5. Pantā tā apustulis raksta. Ja kas viņa vārdu tur, tādā patiesi Dieva mīlestība ir piepildījusies. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mēs Tev pateicamies, ka šovakar Tu atkal mūs pulcini kopā, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus, ka Tu māci caur tiem mums mūsu dzīvi dzīvot un veidot. Tu patiešām esi brīnumainā veidā šo pasauli iekārtojis un radījis, taču tā ir daudz sarežģītāka un lielāka, nekā mēs ar savu prātu to spējam līdz galam aptvert. Mēs varam saprast kādu daļu, bet ne visu kopumā. Tam, lai mēs ieraudzītu to, kāpēc mēs īstenībā esam, mums ir vajadzīga Tava gudrība, Tava vadība. Tas, ka Tu pats mums atklāji savus nodomus, iemeslus, veidu, kā Tu šo pasauli esi iecerējis. Un tāpēc mēs Tev pateicamies, ka mēs drīkstam būt starp tiem izredzētajiem ļaudīm, kas varam Tavu vādu klausīties un kas varam katru dienu mācīties ar Tevi sarunāties un būt kontaktā. Mērtiecīgi un apzināti meklēt Tavu vaigu un piedzīvot, ka Tu esi atrodams. Mīļais Dievs, mēs lūdzam, ka pie mums piepildītos tas, ko šodienas lozunga vārds saka. Tie aicina mūs pievērst uzmanību Taviem vārdiem un tos turēt. Un šodienas lozungs mums apsola, ka tikai tad un tieši tā Tava mīlestība mūsos ir piepildījusies un tiek piepildīta. Ja mēs Tavus vārdus dzirdam, ja mēs saskaņā ar tiem dzīvojam. Kungs, tas mums ir atgādinājums, ka Tu esi devis mums šos savus vārdus ne tikai tāpēc, lai mēs tā gudri par viņiem spriestu, bet tāpēc, ka tā ir dzīvības maize, ka tā ir iespēja mums dzīvot tādu dzīvi, kas ir gaismas un svētības pilna. Mēs lūdzam, ka mums tiešām pietiktu Tava gara klātbūtnes, iedvesmas un spēka, ka mēs varētu vismaz censties savā dzīvē Tevis sacīto patiešām īstenot. Un lai mēs saprastu, ka tā mīlestība, par kuru Tu runā, par ko evaņģēlijs runā, tā nav abstrakta, tā nav kaut kas tikai mūsu prātā un apziņā esoša. Tā ir dzīve. Tā ir dzīve Tava garavadībā. Tā ir dzīve, kurā Tu pats mūsos esi klātesošs un mūsos valdi. Tu redzi, Dievs, ka mēs esam tālu vēl no šī mērķa, ka mīlestība mūsos būtu piepildījusies. Esam tālu arī no tā mērķa, ka Tavi vārdi mūsos patiešām iemiesotos un kļūtu par īstenību. Mēs atzīstam savu nomaldīšanos un vājumu, to, ka reizēm mēs nemaz negribam saprast to, ko Tu mums saki, un vēl bieži vien negribam to īstenot, ko pat esam sapratuši. Mēs lūdzam tāpēc esi mums žēlīgs un piedod mums mūsu pārkāpumus. Bet pār visam dod mums savu svētā gara klātbūtni, ka mēs varam mainīties, ka mēs varam mazliet vairāk, katru dienu mazliet vairāk dzīvot šajā Tavā gudrībā, Tava gara spēkā. Mīļais Kungs, mēs aizlūdzam Tavā priekšā arī par visiem, kas ir mums līdzās. Jo patiesībā tikai tad, ja mēs daudzi Tevī klausamies, tad mūsu likteņi sāk mainīties. Pasaulē tikai tad var pa īstam ienāk Tava valstība un Tava gaisma, ja ir daudz to, kas dzird Tavu balsi un ir gatava tai sakot. Un tas atkal ir Tavs brīnums. Mēs varam būt tikai līdzdalīgi tajā, ka mēs klausamies, mēs liecinam par Tevi, bet tas esi Tu, kas maina cilvēku sirdis, kas maina viņu dzīves, arī mūsu, bet arī apkārtējo dzīves. Mēs lūdzam neļauj mums nogrimt mūsu pašu grēkos un tumsā, pasargā cilvēkus, no tā, ka cilvēks cilvēkam dara tik daudz sāpes. Mēs lūdzam par mums katru, mēs lūdzam par mūsu mīļajiem, mēs lūdzam par mūsu zemi un tautu, mēs lūdzam par visiem cilvēkiem, bet ir īpaši par tiem, kas īstenībā meklē, kā Tevi iepazīt un kā Tev piederēt. Ļauj, ka vismaz tādi cilvēki tiešām piedzīvo Tavu īpašo žēlastību un ka mēs varam dzīvot no tās gaismas,
ko Tu mums, Kristu, esi devis. Mēs visu sevi atdodam Tavās rokās. Vādi mūs šajā vakarā un priekšā stāvošajā laikā. Bet pār visām lietām mēs lūdzam Tevi tā, kā Tavs dēls mums to ir mācījis un ļāvis lūgt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek, kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neievedi mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen.